Ar māla printeri veidoti, uz māla plāksnēm ar mālu gleznoti, abstrakti, reizē dziļu vēstījumu nesoši darbi. Tā ir izstāde, kas šobrīd skatāma laikmetīgās mākslas galerijā Maboka galerija Visuma centrs 2 Madonā. Šobrīd šeit atrodas izcilu Latvijas mākslinieku laikmetīgā izstāde, kas ir arī pirmā viņu kopējā sadarbība. Tāpat laikā šī ir jauna vieta, kas būs ne tikai izstāžu zālē visu ilglaicīgi, bet arī teātra zāle, šeit notiks koncerti. Principā tā būs tāda tā kā platforma, kur ir iespēja darboties. Katram ir sava attieksme pret mākslu, un laikmetīgā māksla ir tā pati māksla, kas tikai atšķirība tā, ka notiek mūsdienās. Tā arī ir atšķirība. Tā otrs jautājums ir, nu, kas, ko katrs ar to saprot, nu, kas ir māksla, nu, katram tur. Tas definīcijas vajadz atšķirties. Laikmetīgā māksla tas ir sarežģīts pasākums. Viņi ir vienkārši jānāk un jābauda. Mums ir tā sava gaume un tās savas idejas. Un tad šī ir tā iespēja viņu realizēt. Un šī vieta ir tapusi ar Valsts kultūra kapitāla fondu un Madonas pašvaldības atbalstu. Un acīm redzot, jau tad tā mūsu iepriekšējā darbība ir bijusi pietiekoši interesanta, kad šīs te institūcijas bija gatavas mums uzticēties. Rit trešais mēnesis kopš jaunās kultūra telpas izveides, un kā uzsver tās saimnieki, ar šo soli Madona ir pieteikusi sevi laikmetīgās kultūras kartē Latvijā. Turpmāk līdz ar profesionālu aktuālu mākslinieku jaundarbiem un izstādēm, kas veidotas speciāli šai telpai, paredzētas arī teātra izrādes un jau pavisam drīzumā divi koncerti. Tas ir skaņu mākslinieks Kaspars Rolšteins, kas ir universāls savās mūzikas izpausmēs. Viņam ir šeit tāda zinātniska pieeja, ne tik daudz var atspēlēt kaut kādas melodijas, cik iepazīties ar kaut kādām domām, strāvojumiem mūzikas cauri laikmetam, cauri gadiem un mūzikas vēsturi un tehnoloģijām. Un otrs ir kodeks, kas ir vairāk nu, uz deju mūziku, bet arī interesants tajā ziņā, ka arī paši būvē mūzikas instrumentu sintezātors, kas jau ir pasaulē diezgan augsts. Novērtēt. Latvijas kontekstā šādas vietas ir ļoti maz. Kaut kas līdzīgs ir tikai Rīgā, kas ir tādas laikmetīgās mākslas galerijas, arī, kur var brīvi atnākt. Tās ir pirmām kādām nekomerciālas telpas, kur tev nav jāmaksā ieejas maksas uz izstāžu apskati. Principā tas ir mākslinieka apvienība Golf Kleidermann, kas ir izveidojis šo vietu. Tāpat laikā mūsu komandā ir arī mūzikas producents TV Maskava. Principā tie tad dažādi dombiedri, kuriem interesē konkrētas lietas, iegūt konkrētu izglītību. Un tad, principā, tās iespējas kādā veidā paspilgtināt Madonas dzīvi un vispār visu kopējo Latvijas laikmetīgās mākslas un izklaižu vidi. Jāpiebilst, ka galerija ir atvērta pāris dienas nedēļā, taču ar iepriekšēju pieteikšanos izstādes var apmeklēt jebkurā laikā. Šī brīža ekspozīcija Milzis uz māla kājām skatāma līdz mēneša beigām. Tā ir sekoša 4 Liepājas mākslinieku izstāde. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RET TV.